Labais laiks brīvdienās tā vien vilināja doties kādā pastaigā, un kāpēc, lai to nedarītu kādā no Rīgas parkiem, ir īpaši, ja Rīgas doma ir iztērējusi, vai vismaz plāno iztērēt diezgan lielu naudu dažādu parku atjaunošanā, un kāpēc arī, lai nedotos pastaigā, piemēram, pa to pašu Grīziņkalnu, jo izrādās Rīgas pašvaldība Grīziņkalna rekonstrukcijas tehniskajā projektā tām vien ir gandrīz nepiln 3 miljonu eiro, un tas ir bez PVN. Un Grīziņkalnā arī uzstādītas informatīvās plāksnes, kuras gan jāsaka palasot īsti nezinu, smieties vai raudāt. Grīziņkalna parkā pēc rekonstrukcijas ir parādījušās arī informatīvas plāksnes, kurās var izlasīt, kas te šeit ir skatāms. Un ja secina un vadās pēc šeit rakstītā, izrādās, ka šeit ir parādījušies pavisam jauni pieminekļi, kā arī, diemžēl, var secināt, ka cilvēkam, kas sastādīja šo aprakstu, ir diezgan grūti gājis skolā, ne tikai vēsturē, bet arī latviešu valodā. Grīziņkalna pirmsākumu meklējam jau 18. Gadsimtā. Šobrīdskaisais parks ir iecienīta atpūtas vieta, turklāt arī apskatāmi vēsturiski unikāli pieminekļi. Rīgas doma viesvērtībām parku ir sakārtojusi. Viss jau būtu jauki, ja vien tur uzstādītajās informatīvajās plāksnēs nebūtu lasām pavisam jaunu vēsturi. Tās izzināšanu aicinām talkā mākslas zinātāju Kristapu Zariņu, kur samulsina parkā uzstādīto skulptūru telnieku vārdu pārveidojumu. Kad mēs te skatāmies, ir telnieks Mārtiņš, ja nemaldos, Šmalts, bet uzrakstīts Šmants. Nu, viņš ir interesanti, ka viņš ir ieskatījos dzīmes 905. Gadā. Un viņš ir bijis zāles, telnieka zāles palīgs, veidojot brāļu kapus. Rīgas doma savas korekcijas ieviesusi arī 1905. Gada revolucionāriem par godu uzstādītā pieminekļa autoru sarakstā Valdi Albergu nosaucot par aizbergu. Tādas kļūdas, kas izraisa smaidu, jo, teiksim, aizbergs, nu labi, aizbergs ir, teiksim, varētu būt bijis tāds uzvārds, teiksim, Rīgā, kas ir internacionāla pilsēta. Nu, varētu būt tāds uzvārds, bet, nu, man personīgi vairāk raisās domas par Titāniku, kur kuģis un aizbergs un tādas lietas. Vislielākās apmeklētāju ovācijas un interesi izraisa pavisam jauna pieminekļa pieminēšana infoplāksnēs. Izrādās, ka Grīziņkalnā ir Lusausis. Lusausis? Nē, Lusausis. Lusausis, nezinu. Vienkārši Rīgas domas aprakstā ir rakstīts, ka šeit ir Lusausis. Kaut kā vēl nav iznācis iepazīties to, nu, ar visu to, kas te ir, es neesmu visu apstījies. Protams, Lutaušu autoras rakstnieces Annas Brigaderes viedokli par šādu vārdu modernizējumu mēs neuzināsim. Varbūt Lusausis patiesībā nemaz nav brangais pasaku tēls, vīrs ar varenu augumu un lielām ausīm. Man iepriecina šis kadrs, kur ir bradājamais baseins, jo mums jau vasaras kļūst karstākas un tad pie Lutauša, ja varētu rasties bradājamais tēls Lusausis, un kur rast cilvēkiem veldzi. Tomēr izrādās, ka Lusausis nav tēls, kurš saistīts ar veldzi un bradāšanas trūklekas ūdenī. Veidojot informatīvo plāksni, tik tiešām pieļautas nopietnas kļūdas, un Lusausis ir domāts tas pats vecais Lutausis. Visticamāk, ka tā ir bijusi neuzmanības kļūda, jo vārdā Lutausis tā ir drukas kļūda, līdz ar to nu, vienkārši rakstīšanas vaina. Es domāju, ka otra kļūda ir neuzmanības kļūda. Tā kā informācija bija nepatiesa jau tehniskajā projektā, tad ir plānots nomainīt konkrēti vienu stendu, kurā izmainīs informāciju par skulptūru Lutausis un 905. Gada notikumiem. Tātad jau tuvākajā laikā Lusausis atkal kļūs par Lutausi. Tiesa gan kļūdu labojums izmaksās diezgan dārgi – 500 eiro.